Esiet sveicināti, mīļie vecāki! Mūsu koncertu cikls vismazākajiem klausītājiem, patiešām maziņiem, ir iegājis savā finiša taisnē. Un 14. un 15. martā Spīķeru koncertu zālē notiks mūsu cikla pēdējais koncerts – trīs siventiņi un. Jāatzīst, ka gandrīz visi koncerti ir absolūti izpārdoti. Toties 14. martā pulksten 15. ir vēl vairākas brīvas vietiņas. Un tieši tāpēc es uzrunāju jūs un aicinu ciemos pie mums uz Spīķeru koncertu zāli. Trīs siventiņi un. Tās būs jautras variācijas par pazīstamās pasakas tēmām. Un mūsu koncertā piedalīsies gan čelu trio Melo M, gan Vilks būs mūsu populārais dziedātājs Daumants Kalniņš, Kaza, Latvijas Nacionālās operas soliste Sonora Vaice. Mūsu programmu kuplinās arī bērnu baleta studijas Grandē solisti. Aicinām ciemos un atceramies, ka alāž pirms mūsu koncertiem jums ir iespēja jūsu bērniem arī jauki padarboties mūsu radošajās darbnīcās. Šoreiz tajās darbosies spēļu veikala Ludo darbinieki. Uz tikšanos sestdien 14. martā 15. Spīķeru koncertzālē.